Šodien raidījumā Līmvežos aktīvi norisinās ielu remontdarbi, meliorācijas ielā 14 atklāja jaunu ražošanas ēku, ieskandinot Līmvežu pilsētas svētkus visu nedēļu Pilsdrupu teritorijā bija aplūkojuma izstāde savpatība, kā arī viesosimies wakeboarda klubā Wake Revolution. Līmbežos meliorācijas ielā 14 atklāta jauna ražošanas ēka. Objekts tika izbūvēts Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansētā projektā par degradētās teritorijas revitalizāciju izbūvējot ražošanas telpas. 6000 kvadrātmetru lielo ēkas platību apdzīvos uzņēmums SIA Airgol. Šeit mēs plānojam komplektēt moduļu mājas, jo esošajās telpās, kas mums pāri ielē ir, tur ir aprīkojums, kur mēs ražojam paneļus un pārējās sastāvdaļas, bet vietu, lai samontētu šīs te moduļu mājas, tur vairs grūti atrast ir. Te var redzēt, ka būs vieta. Jaunās darbu telpas uzņēmums gaidīja 2 gadus, taču, kā saka ražotnes direktors, labs nāk ar gaidīšanu. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc šāda ēka bijusi vajadzīga, ir arī apjoma nodrošināšana. Tas bija par degradēto teritoriju atjaunošanu, un Līmbežu doma mūs uzrunāja. Nu, mūsu vadītājs, kas ir Sergejs, nu, viņš šobrīd nav, bet nu, viņš ļoti pieņēma to domu, un mēs sākām kopā izstrādāt to ēkas, nu, visu to nu, telpu, cik nepieciešama, ko mēs tad darīsim un kalnu. Un nu, tad līdzfinansējums no mūsu puses bija, no domas puses. Nu, tā kopdarba rezultātā mēs esam jā, tikuši klāt angāra. Mēs šeit varam, cik gribam, vēlēties saražot 10 moduļu mājas mēnesī, mēs to nevaram. Šeit mums telpas atļauj un nu, tas attīstība uzņēmuma viennozīmīgi. Ar šī projekta palīdzību paredzēts rast 43 jaunas darba vietas. Dagnis Straubergs uzskata, šādu projektu realizācija ir ļoti nozīmīga gan pilsētai, gan novadam. Mūsdienās darbvietas vairs uzņēmumu nerada 10, kur nu simtos, parasti tie ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms. Bet ņemot vērā to, ka šeit ir paredzēts tiešām jau 43 darbvietas, es domāju, tas ir ārkārtīgi nozīmīgi, jo tas nozīmē, ka cilvēkiem būs ne tikai darbs, iespējams, ka kādi cilvēki arī tiks piesaistīti mūsu novadam, kas šeit izvēlēsies dēļ darba arī dzīvot un palikt. Tā kā manā skatījumā tieši šis darbinieku skaits ir ļoti svarīgs. Nu, mēs ļoti ceram, ka šis darbinieku skaits saglabāsies, jeb tiks izveidots. Datumu, kad tieši jaunajā ražošanas ēkā sāksies darbi, Valdis Kivkucāns vēl nevar solīt, jo, lai gan daļa aprīkojuma tiks pārvest no esošajām ražotnes ēkām, vēl tiek meklētas papildus nepieciešamās iekārtas un darbinieki. Domes priekšsēdētājs savā uzrunā teica, ka mēs vairosim darba vietas. Ja? Man gribētos teikt limbažniekiem, ka viņi varētu vairot darba spēku, jo atsaucās uz sludinājumiem cilvēki arī vietējie, bet nepietiekoši. Katrā gadījumā mēs noteikti strādāsim ar Eiropas finansējumu. Šis ir Eiropas finansējums, un šādā veidā pašvaldība, kur es iepriekš vadīju, ir vairāk projekti ir radīti infrastruktūras attīstībai priekš uzņēmēju darbības, lai uzņēmējiem tas būtu efektīvāk. Mēs noteikti sekosim līdzi un centīsimies rast iespējas, kā to turpināt. Tiesa, šobrīd līdzīgi projekti nav paredzēti, tomēr tiek strādāts pie stratēģijas un attīstības programmas, kā novadam piesaistīt jaunus uzņēmējus un līdz ar to arī darba vietas. Man ir jāsaka tā, es jau tikai šeit piedalījos, paskatījos, kā griež lentu, tas ir iepriekšējo cilvēku nopelns, tā kā es nevaru to piesavināties, bet es tiešām priecājos par to. Šobrīd mēs strādājam pēc iepriekšējām šīm te vīzijām, bet ārkārtīgi svarīgi ir trāpīt pareizā, vai tas ir mārketings vai piedāvājums pareizajā vietā konkrētajā laikā. Manā skatījumā šobrīd ir samērā sarežģīts laiks, jo mēs redzam, kā mainās situācija, tātad Covid's ietekmē, jāsaka, ka samērā daudz cilvēku izvēlās nākt ārā uz provinci, varētu tā teikt,
un meklēt dzīves vietu sakarā to, ka ir iemācījušies strādāt attālināti. Un šie procesi vēl ir jāpēt, lai mēs saprastu, kur un kādā veidā. Jo šis projekts patiesībā ir ļoti arī atbildīgs. Nav tā, ka šis projekts ir uzbūvēts un viss ir brīnišķīgi, un mēs aizmirstam. Tātad noteikums ir 43 darbvietas. Ir jārada, ir kritēriji, kuriem ir jāizpildās. Tādēļ arī pret šiem projektiem jāizturos ir ārkārtīgi atbildīgi. Rotācijas apļa izveides dēļ no 19. jūlijas satiksmē slēgts jūras, ievu un skolas ielu krustojums, kā arī daļai pieguļošo ielu posmi. Patreiz notiek komunikācijas sakārtošana zem jaunā rotācijas apaļa, tātad notiek fekālās kanalizācijas, lietusūdens kanalizācijas, ūdensvada, attiecīgi arī elektrokabeļu pārbūve, tātad ir noņemts grunts virsējais slāns un patreiz notiek aku remonts un attiecīgo komunikāciju pārbūve. Tiesa, iesākumā gan nav bijusi doma pilnībā pārtraukt kustību šajā krustojumā, taču būvniecības laikā nācies saskarties ar problēmām. Darba procesa atklājās, kad ir diezgan augsts gruntsūdens līmenis un netāli ir arī tātad Lielezers un Dūņezers, vai ne? Un ir jāpieņem projekta realizācijas gaitā lēmumu, kā drenāšu ūdeņus novadīt, bet viss ir procesā un darbi notiek. Agris Blumers stāsta, vēl mēnesi iedzīvotājiem nāksies izmantot apvaceļus līdz krustojumā atjaunos kustību vienā virzienā. Savukārt pilnībā pabeigt objektu plānots oktobrī. Šī saucamā pandēmija, vai kā mēs to saucam, šī situācija, dēv varbūt iespēja arī tāda, kad tik tā saucamās Covid naudas, kuru pašvaldība var aizņemties, dod iespēju valsts aizņemties, un mēs šo situāciju izmantojam un startējam un dabūjam valsts kasē aizņēmumu. Šeit nav Eiropas naudas nekādas, tā ir tikai tīra pašvaldības nauda, kas patreiz tiek aizņemta valsts kasē, lai realizētu šo projektu. Jūras, ievu un skolas ielas nav vienīgais, kas šovasar piedzīvo pārmaiņas. Piemēram, uz Mākoņu ielas tiek veikta dubultā virsmas apstrāde. Tas ir grants, ceļa segums tiek noklāts ar bitumu, ar šķembām divās kārtās. Un praktiski šī apstrāde, kā sacīt, turpinās jau trešo gadu Limbažu pilsētā. Palēnām pilsētas grantētās ielas mēs šādā veidā apstrādājam, jo tas ir lētāk nekā veikt asfaltēšanu. Ņemot vērā satiksmes intensitāti dzīvojamo māju rajonā, šis ir veiksmīgs risinājums, lai cīnītos ar putekļiem. Vispirms ir jāsagatavo virsma, tātad minerāli materiāli maisījums, jānodod attiecīgs līpumu vai neko, lai noteic būtu uz graupus. Un tālāk jau pat virsmas uzklāšana notiek ātri, tas notiek vienā dienā. Tātad paralēli ir arī jāsakārto komunikācijas, tātad kanalizācijas akas, ūdensvada akas, tātad grants ceļam, kā mēs zinām, ir pamatā apslēptas vai neko, lai varētu šo ceļu grēderēt. Ir jālīmeņu akas, ir jāceļ augšā dubultās virsmas līmenī, tātad arī tāds darbiņš iepriekš ir jāveic, lai varētu veikt dubulto virsmas apstrādi. Šajā ielā praktiski nav iespējams un netika veidota lietas ūdens drenāža, bet ir pilsētas ielas, kur ir arī papildus jāveic, lai tik novadīt lietas ūdeņu. Jo jebkurā gadījumā šī dubultā virsama nemīl, ka tā ir ūdens krājās uz viņas, tātad ir jārisina arī vēl lietas ūdens novadīšanas problēma pastāv. Ar šādu segumu palīdzību Limbažos plānots sakārto trīs ielas, jau minēto Mākoņu, vēl Zāles un Ausekļa. Pie jauna izskata tikusi arī Mūra iela. Ielas segums šeit bija sabrucis un tātad arī šeit bija tāds sadalījies asfalts. Šogad esam sakārtojuši arī komunikācijas, tātad akas šajā ielā un ir uzklāts jauns asfalts segums un daļai veikt arī bordakmeņa nomājiņa. Tā kā tāds mazs darbiņš tomēr ir paveikts un viens posmiņš atkal ir tā kā
sakārtots Limbažos. Ir tāda programma mums izstrādāt, kad nu, mēs katru gadu vismaz pa 3-4 ielām izējot no savu finansiālā stāvokļa. Nu, jebkurā gadījumā tās ir mērdotācijas, pa kurām cenšamies, bet nu, nepietiek tās ceļa naudiņas. Un tādēļ, cik daudz no pamatbudžeta var atvēlēt ielu remontiem, nu, tas ir katru gadu lēmjams jautājums, kāda ir budžeta situācija, nu, tad arī plānojam. Bet ir programma tad katru gadu, bet pirmais nosacījums, lai mēs iet ar dubulto virsmas apstrādi arī iedzīvotājiem, kas uz šīm ielām dzīvo, ir pieslēgties centrālajai kanalizācijai. Lai pēc tam nav šās ielas jāpārroka un arī tas ielu plāns mainījums, tas ir tāds burkāns varbūt mūsu rokās, kur mēs sakam, kad iela tiks sakārtot, ja jūs pieslēgsieties, jo ir vēl īpašnieki, kas ir uz septiķiem, kas vienkārši nu, ir izsmeļamās bedras, bet nu, tur mēs tā kā cenšamies viņus drusiņu sāciet motivēt ar to, kad jūs izdarāt savu darbiņu, tad mēs izdarīsim savu darbiņu. Šī dziedošā izstāde sāka veidoties jau apmēram pirms 7 gadiem, kad mums bija vēlme un tā kā aicinājums visai pasaulē stāstīt par Latviju. Tas, ko mēs redzēsim un dzirdēsim, ir lielā mērā mēģinājums kaut nedaudz, bet notvērt to, ar ko Latvijas kultūra un mēs esam bagāti. Idejas autoriem Sigvardam Kļavam un Robertam Rubīnam bijusi pārliecība, ka pasauli jāiepazīstina ar dzimteni caur talentīgiem un dziedošiem latviešiem. Tā soli pa solim radies mākslas objekts savpatība. Tas ir viens mazs mēģinājums stāstīt par latviešu dziedošo muzikālo kodu, par mūsu nācijas ārkārtīgo talantu, par cilvēkiem, kas mums mājo visapkārt un bieži vien mēs nemaz nejūtam to aku un to sfēru, no kuriem mēs patiesībā ikdienā smeļamies. Varbūt tas tādā ikdienas solī mēs vienkārši to nemanām. Bet tas drīzāk ir aicinājums man un visiem pārējiem. Atveram durvis un dodamies pretī tiem cilvēkiem, kas varbūt tās netik bieži uzstājās lielās publiskos pasākumos, lielās skatuvēs, bet kas dzīvo savā garīgajā telpā. Ir vērts doties vienam pie otra, ir vērts icevišķi tagad attaisīt durvis. Veidojot savpatību, 2 gadi tika pavadīti dodoties uz dažādām kultūras saliņām, kur dzimst un attīstās radošais gars. Abrokājot visu Latviju, Sigvards Kļava ir pārliecināts, ar šādu garu mūsu nācija ir bagātīgi apveltīta. Man vispār grūti nosaukt to pa projektu, jo viņš ir noteikti viena daļa no arī no manas radošās dzīves ir atstāta, ne tikai meklējot, bet arī sadraudzējoties ar šiem cilvēkiem. Un viena lieta ir atrast kaut ko, tas, kas tev saista, otra lieta ir rast to vietu, kā šo talantu, kā šo sevišķo cilvēku parādīt mākslas darbā. Tā ir lieta, kura nu, manā gadījumā nāk ļoti lēdz. Man nav tāda viena recepta, uz kurienu kā jādodas. Es tik varu teikt, ka tā ir gan tradicionālās muzikas sfēra, gan tā ir skolas sfēra, tie kultūras darbinieki, tie ir starp citu arī cilvēki, kas kalpo baznīcai, kas ļoti orientējās kādu cilvēku mūsu riņķī, un arī man ir vienkārši cilvēki, kas labi pārzina Latvijas kultūras karti un kas varbūt tās arī savās ekspedīcijās ir
redzējuši kaut ko tādu, ko mēs ikdienā, ka mēs esam pagājuši garām. Un tie bijuši tie ceļveži, kas parādījuši to, nu, to paleti, ar kur mēs tālāk sākām beidot šo gleznu. Šajā gleznā savu dalību ņēma arī limbažnieks Reinis Tomiņš un folkloras kopas Putni vadītāja Ilze Kļaviņa. Ar viņu izpildītajiem skaņdarbiem tika atklāta arī pati izstāde. Protams, es uzķēros arī uz to, kad Sigvards man izstāstīja, ka šajā projektā ir vairāki limbažnieki. Mūsu Reinis Tomiņš, Inga Martinsone un blakus novada folkloras kopa Putni. Un zinot šos te unikālos cilvēkus, es sapratu, ka ir jāmēģina šim te produktam būt limbažos. Un tālākā komunikācijas gaitā sapratām, ka mēs šo varam iekļaut pilsētas svētku programmā, kas atkal šajā te visnotaļ gan dīvainajā laikā, kad mums ir jāpieņem dažādi izaicinājumi, ka tas ir produkts, kas var limbažiem ļaut svētku svinēt arī nedaudz savādāk, ka tie nav ierastie lielie koncerti, bet tā ir tāda absolūti unikāla izstāde ar skaņu, ar gaismu, ar spoguļiem. Garasa garos lala lapiņā. Tā ritēja mans mūžiņš, tā ritēja rītās. Tā ritēja mans mūžiņš, tā ritēja rītās. Tad, kad man Inga zvanīja, tad es tā ievilku elpas, teicu, man būs prieks redzēt, jo tad, kad es sēdēju, domāju, es pat neatcerējos, ko mēs dziedājām. Es tikai atceros to, ka bija Sigvards ar Ingu pie Putniem atbraukuši ciemos, un mēs dziedājām un spēlējām, un tad pēc tam zvanīja un teica, jā, brauc, jā. Tad šis bija tāds pirmats skaņojums arī jums, ja? Man, jā, noteikti. Es biju, nu, tikai to, ko es pat iedziedāju, to es zināju, bet to, kā viss kopā būs, stāv un uz visām pusēm. Brīnos par to, kas notiek. Vairāk par fantastiku es šobrīd pat nespēju vēl pateikt. Tā ir tāda sajūta, ka tu tur iestājies vidū, ka tev visapkārt skan. Visapkārt viss notiek. Oh, jā, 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 aiziet. Mēs esam pirmkārt dabā, mēs esam paši starp šiem dziedošiem cilvēkiem. Nav mēs un viņi, bet tie visi esam mēs. Un tā ir tāpēc mums bija ļoti svarīgi nojaut jebkādas robežas. Un arī jūs piektīsit, ka spoguļi rāda to efektu, ka mēs it kā visu laiku esam tādā, no viena brīda aizspogulījā, bet no otras puses mēs mēģinām ieraudzīt paši sevi šajā pasaulē. Pirms Limbažu pilsdrupā mākslas objekts tika izstādīts arī Rēzeknē. Idejas autors stāsta, katra vieta darbam iedot kaut ko savu, un katrā vietā klausītājiem ir sava mentalitāte un sajūtas. Ļoti skaisti ir, un tā mūzika tiešām ļoti maģiska. Mēs pat iedomājamies, ka mēs varētu atnākt vakarā šeit, uzlikt tie ķīti, un pasēdēt, paklausīties un atslēgties no ikdienas raizēm, no ikdienas problēmām un justies labi. Radās arī kaut kādas, nezinu, atziņas par to, kāds ir tas latvietis ir? Jā, viņš dzied, un skaisti dzied. Es ļoti ceru, ka katrs cilvēks atradīs šajā izstādē priekš sevis kaut ko savu. Un atradīs klausoties un skatoties šo ekspozīciju sevī mieru, nevis meklēs burziņu. Nu, tā viņa arī nav domā. Pēc Limbažu pilsētas svētkiem mākslas objekts ceļo tālāk uz Jūrkalni, lai par Latviju stāstītu jūras krastā, savukārt pēc tam uz Arkādiju parku Rīgā. Pirms 10 gadiem Madarai Grēzē kapzemē ar ģimeni radās ideja, ka limbažos ir vajadzīgas vairāk fiziskās aktivitātes, ko piedāvāt gan limbažniekiem, gan pilsētas viesiem.
Idejas rezultātā tika dibināta biedrība sports Limbežu novadam. Izveidojām wakeboarda klubu Wake Revolution, un tad mēs sākām darboties. Ir piesaistītas arī Eiropas naudas inventāra iegādei un nobrauktuves izveidei. Tad mēs piedāvājam wakeboardu, wake surfu, supas var iznomāt. Un vienkārši braukt labi šeit pavadīt laiku, jo, ja laika apstākļi jau, tad te ir ļoti daudz ko darīt. Sākumā vienkārši paši braucām un piedāvājām draugiem, draugi brauc un izdomājām, ka jāpiedāvā droši vien ar vēl cilvēkiem, kas to vēlās. Tad arī izveidojām klubu, biedrību klubu, un tad tā arī tas viss turpinās. Madara atceras, lai gan šobrīd wakeboards iemantojas lielu popularitāti latviešu vidū, pirms 10 gadiem tā vis nebijis. Vēl nezināmāks bija Wake Revolution piedāvātais veids, kad wakeboardists tiek vilkts aiz laivas, nevis trosē. Tas ir cits wakeboarda veids, arī aiz troses tas ir mazliet savādāk, aiz laivas ir atkal citādāk. Tie, kas atbrauc no trosēm, dažreiz pat mācās no jauna, jo nemāk izcelties aiz laivas. Tas ir interesanti, jā. Un kas labāk patīk, tas tā sērfošana vai tomēr aiz laivas? Sērfošana ir kaut kas jauns, wakeboards ir kaut kas jau vairāk zināms visiem. Cilvēki ir pamēģināt visu, kas te atbrauc, tie uzkavējās diezgan ilgi, tie āķis ir lūpā un grib pamēģināt wakeboardu, wake surfu un var teikt, visiem izdodas. Mums ir pieredzējis instruktors, var teikt, tie, kas atbrauc, tie izceļās un aizbrauc. Sākumā jau, protams, taustījāmies, īsti nesapratām kā. Izcelties jau mācējām, bet atlaist to striķi vaļā, kurā brīdī un vispār kā to slalomiņu varbūt pabraukt. Video jau visādi skaisti ir redzēti, bet paši īstenībā pašmācības ceļā arī kaut kā to visu apguvām, jo vairāk braucām, mums tāda šeit ir iespēja lieliski to darīt. Un tad jau sākām lēnām domāt, ko vēl var darīt, jo slalomiņā braukt apnika. Un Instagramā, YouTubeā visādi video, kur griežās, kur lec, arī taistos guļošos, pēc tam atkal augšā. Un tāds fun thing šitais te ir sērfs, jo ar viņu nevar tā īsti satraumēties. Ar wake surfu Aknī nodarbojas jau 5 gadus. Viņa piebilst, viss ir tikai mēģināšanas un nepadošanās jautājums. Piemēram, apgriezties par 360 grādiem, meitene sāka mācīties pirms 3 gadiem un ar katru gadu veicas arvien labāk. Aizpagājušgad vispār bezcerīgi, nesapratu kas ko kā. Pagājušajā gadā jau, man liekas, pa visu vasaru varbūt kaut kāds 2 reizes sanāca apgriezties, bet noreiz tādas cūcenes nesaprat, kā vispār to darīt. Un šogad jau kaut ko sāk saprast un biežāk sanāk nekā nesanāk, tā teikt, bet noteikti arī vēl ir kur tiekties. Es gribu vēl iemācīties palikties, es gribu samainīt dēlim puses lecot, tas viss ir vēl tikai man priekšā. Ja ir vēlēšanās, ja pašam ļoti gribās, tad ir viegli. Ja, tehniski visu izstāst, tad tā ir mēģināšanas vaina. Un cik tu bieži varbūt atbrauc pēc tam paveikot. Cik trenējies, tik labi brauc. Projekts izstrādāts, lai veicinātu veselīgu dzīvesveidu un popularizētu ūdens sporta veidu Limbežu novadā. Un interesi no apkārtējiem ir novērojama. Ar katru gadu interesi ir arvien lielāka. Ir gan limbežnieki, gan no citām pilsētām, pat no Rīgas brauc, no Valmieras cilvēki. Ir īpaši tā aktivitāte, cilvēki brauc vairāk pēdējos 2 gadus sakarā ar to, kad latvieši ceļo savā zemē vairāk.